tēvs bija meklējis to skati. Ģipte bija tādas baltas žurku zāles. Vai tad atkal kaut kur žurkas esi redzējis? Nē. Prēcis pirmī tā josīgi skatījās uz šitā skati pusi. Bail, ka kaut kas nenotiek. Labi, ka viņš tik cieši tic tam jokam. Nu, tu redzi, pie ko tā mīlestība noved cilvēku. Nu jā, bet māte jau tad arī tic. Nu kā tad neticēs, ka pat ar slotas kātu vēl nosūtas? Nu jā, nē. Ha, šitās laikam minīs tas ir. Tēvs tie jau tie kulveriši, ko viņa pret, ko māte pret galvas saprendzē. Ā! Tā ir īstā. Jā, jā, noslēp. Vai brēdzis viss neatrod? Tad kaut kas nenotiek. Kā iet vienas dienas redekļi? Slikti. Slikti? Kāpēc tas slikti? Tā brēnča man ir žēl. Man tā lieta vairs galīgi nemaz nepatīk. Saimnieki, es viņam stāstīšu, nu, ka mēs jokojam. Bet, mate, tad mana laime ūdenī. Nu, nu pacieties vēl nedaudz un esi kādu laiku mana brūte, nu. Vai arī tu šaubies, ka nedabūsi brūtes pleitu no manis? Nē, nē, es jau jums ticu, bet tā brenča man ir viena auga žēl. Nu, lūdzu, nu, es labāk stāstīšu, ka mēs jokojam un piepodināšu, lai viņš nevienam nestāsta. Nē, mate ir par daudz laba pratinātāja. Un brencis, nē! Ko vēl māte? Tā tagad tik nikno uz mani, ka man bailētas. Mate, bet ko viņa tev var izdarīt? Vienīgais sist. Un pret sišanu es tevi atdrošināšu. Par katru sitienu, ko no viņas dabūsi, es tev došu vienu rubuli. Nu tad jau tā ir cita lieta. Un... Dūša man ar uzreiz tā. Bet tu tikai skaties, neizsaimnieko lieki manu naudas matu. O, nē, nē, nē. Viss jau būs labi. Viss būs labi. Viss būs labi. Tā. Brenču man vienalga uz žāli. Un kas tev būtu domājis, ka tāds vīrietis var tik traki mīlēt? Kad tik no viņš savu ko nepadara? Lūdzu, arī gribas jaunu. Ko tad tu te tā uz sēdi, kā no laivas izmesta? Es gaidu, vai tad sviestis pats spainīšos kāps, ko? Nu, sālieciet vien vīra māt, to sviestu spainīt diviem pati. Es tikmēr rokas atpūtināšu. Veļa māte, tava vīra māte, es rokas atpūtināsi. Diezgan tu tās esi pūtinājusi Juram ap kaklu turot. Ak, kauns ar grēks tā cilvēku pievilt, kā tu to brenci esi pievilusi. Ko tu gan domā viņu atstādama? Bērzos par saimnieci tapt? Kaut ko no mūsu mantas dabūt? Šitik tu nedabūsi. Un no mūsu mājas padzīšu kaut vai vīt. Uja. Gan jau mēs vēl abas savapsim, kad redzēsiet, cik laba siela es esmu jūsu dēlam. Tu, laba siela? Jā. Vienkārši kalpa meita un vēl neskolota. Ne, nu skolotas saimnieka meitas jau jūs viņam neļaujat ņemt. Kas tad man pavājam? Un tādēļ? Viņš man ar tevi grib tikai spītēt. Spīta pēc viņš tevi uzrunā. Un tu tūliņ akla gājēja. Zini arī, ko viņš sacīja? Tādu kā tevi viņš nekad nevarēšo mīlēt. Es jau ar nemaz uz to mīlestību tik trāka neesmu. Galvenais jau ir satikšana. Un mana patikšana. Un tā jau ir. Jūris jau ir smukāks nekā brencis. Tur, lai
esi meita, kurai pavisam vairs goda nav sirdī. Vai tu pati no tā jūrā neatkratīsies, ko? Neatmetīsies no tā jūrā? Dievs, šķēlīsies! Neatkrāpšos no tā jūrā, ne un ne! Kaut tu mani arī zistu, un tu domā, ka es to nedrīkstu? Šeit tev! Viens rublis! Rublis! Šeit tev otrs! Otrs rublis! Dubels smējies! Ko? Dubels smējies! Šeit tev! Trīs rublis! Šeit tev! Šeit tev! Šeit tev! Šeit tev! Pietiek! Kukari tev! Smaldies būtu domājies, apēda vai to brenci aiz mīlestības. Un nu, bet krietni viņa dabūja, esmu vai gluži sakās uz zemi. Jāredz ar viens pulvēs. Māt, es visu daru tev pa prātā.
Visu laiku izdabāju tev. Vai nu vēl tev nav labi? Paprātām, Made, sirds vai apgriežas krūtīs par to domājot. Bet Made taču tikpat laba kā Remēnē. Tikpat laba. Remēnē te bagāta lielmanīša. Toties veca grezele, toties Made nabaga kalpone. Un jauna, tas izlīdzinās. Es jau nu zinu, Gaduri. Tu man ar to Madi gribi tikai spītēt, bet apdomā labi, ka tā palaime. Manā plaukstā, tāpēc rītā iesim pie mācītāja. Rītā uz mācītāju ar vienkāršu kalpa meitu. Ja nu tā otra, tā Emīlija, nav tik slikta, ja nu var būt apmelota, ja arī var būt Trīne. Kaut jau kāds to taisnību man varētu pasacīt. Galvā griežas no visa šitā jucekļa. Nē, jāiedzē vēl viens pulvers. Kas tad tas? Man tie, kuriem es tā, kā vieta pašā priekšā. Jāpaliek. Ak, Dievs, tētī, kas man iešāvies prātā, kad es to izdarītu. Nu? Nu, ko nu? Rītā iešot uz mācītāju. Nu, tad jāiet pie mācītāja vai aizliet? Lai tā prēka izceļas vēl lielāk. Kur tas vecais lupatu deķis? Klētiņā, tu pārdosi Ābramam, nu pat iebrauca sētā. Jā, pārdodīt. Kramīga vēl ir, bet vēl ne padodas. Vai neredzējām kalnā saim tieka? Nē. Nē, vēl jau nav viss zijā, mutē aizsausē. Tev kā vajag? Juri, Brēcis nu man gribēja apkālēt, nu tik tikko viņu apturēju. Nu, man nav tev glābšanas medaļa, ko kārt kaklā, ja tam dēļ tu še nāca. O, ja, cik jūs lepni runājat. Jums jau gan laikam patiktu, kad tas Brēcis noslīcinātos. Kā nu ne, kad viņš jūs maz Madi man neatņem? Kas tad tā pa bezdievību runāšanu? Tā jums vēl ne labais sirdī ielīdīs. Jā, un no tā man paglāvs tevi šķīstās rocīs. Nu, par ko tā ne? Es jau varētu ar, bet jūs jau smiesaties. Nē, Trīnīt, nē, es nesmiešos. Juri, nu kam jūs to Madi precat? Nu kam, veca manta, nu parasta strādnieka, veca brūte. Māte negrib, tēvs negrib, Brēcis akā noslīcināsies, vai nodedzinās jums vēl māju. Nu, kam jūs viņu ņemat? Nu, kam jums vajag visas tās klapatas, tās ķimpas, nu? Juri, nu, aprecies tā kā godu. Nu, ņem kā tādu, kurai neviens grūtgāns nav bijis. Juri, man nav neviens vēl bijis. Juri, precē tādu, kura ar māti laba, un es ar māti varu būt ļoti, ļoti laba. Ļoti laba. Juri. Precē tādu, kuras malkas roku darbas protu. Es protu šūt, es protu tamborēt, es protu. Juri, nu precē mani. Tevi, precē tevi. Kari vēl tādā lācu. Nu kas tu pa cilvēku esi? Tu dzirdēji, kā viņš smējās, Brenci. Viņš par tevi smējās, Brenci. Kad tu gribēji apkālēt, Brenci. Ai, viss man, viss viens. Brenci. Ai. Ei, Brenci, es tevi saprotu. Man jau ar tā bija, ka tas jūs tev aizliedz mani precēt. Tā bija. Nu, tad, kad tā Made te atvilkās dzīvot, tad jau viņš tev iestāstīja to Madi. Citāt, Brencīt, mēs jau sēd būtu apprecējušies. Tā nu gan man pirmā dzirdēšana. Ko nu tu, Brencī, izliecies?
Tu tak biji makten labs pret mani, Brenci. Tu tak man no bodas bambankas atnesa. Tirgu tu man izpirki beidīti un klasu. Brenci, tu man tak vienreiz prasīji motes. Tos bambankas pirku man tas vēl bija pa siķa āpīšanu un to dzenamoju par krekla šūšanu. Tā kā es gribēju bučoties, es jau nebiju skaidra. O, izliecies! Renci! Renci, es jau tev tās mātes nepārmetu. Renci, nu kas bijis, bijis? Renci, nu būsim Renci, vecie labie draugi, Renci. Renci! Renci! Man ne cauru zeķu, ne kreplu! Brēncīt! Te sirds cauru, brēncīt! Te sirds ar protu lāpīt, brēncīt! Lāpīt tam, kas ļaunas, un ne jau man! Brēncīt, nu man tevis tik žēl, brēncīt! Priec mani mieras! Hārni kāpēc! Atklausies, brēncīt! Vai tā? Priedes malka lietus pielījusi. Meitas dēļ, kurai cita nekā raukā sārtums laiku galos, Brenci, kas tas smukums ir? Acu mānītājs, Brenci, viņš ir. Acu mānītājs! Brenci, jā, tev jāņem tāda, kurai sirds čīsta. Čīsta. Un darbi veicīgi, Brenci, maz jau uz zemēm tādu ir, bet šur tur jau pa kādai puķītei var atrast. Pa kādai, jā. Brenci, nu paskaties uz mani, paskaties. Brenci, tā no visas sirds, Brenci. Es vēl tā vienu retā pijolīte. Brenci, nu ņem mani. Brenci, jā? Jā, Brenci, madei par spīti, Brenci, nevēlu! Kas tu, Brenci, pa cilvēku, Brenci? Kaut tu sapvēlētu, ko trīs gadu vēt smaizes klaipas? Kaut tu, pa cilvēku? Lādi, lādi, virdīga pasaule. Man jau viss viens. Sātanu, enģi. Zinu, kas man tagad jādara. Jāmeklē otrā brūte. Pirmā bija Made. Otrā nāve. Te kaut kur bija ģipts. Jā. Vienu jau vajadzētu piet. Labi. Ņemšu divus, lai ātrāk ir beidzas. Satukš. Vai jau viss beidzas. Thank you.
cimdu pāris no Miksas Vilnas. Tas, lai tev par piemiņu no Brenča, kas tevi tik ļoti, ne, tik ilgi jau bija cerējušies. Tas pārējais, lai navarē. Viņš tā teica, tu esi vēl klubu šīt, Ābram.
un Limbaks jau no šitā neteica. A, ja tu labāk zini, ko tad tu man prasi? Abram, nu, un ko tad tie citi? Viens tevi gribi nemt. Kurš? Pupinēs price. Oi! Tas aptraipnis ar vienu aci un astoņiem bērniem? A tu nesaki nekā. Būtu ļaunāk, ka būtu viena pase mēne un astoņas aces. A lai viņš pie tevis, vai nāk? Oi, Abram, nē, pagaidu laiks jau vēl ir. Nu kā tas nākas, ka man tādi atštaukas vīrieši vien gadā? Abram, nu vai tad es tik veca izskatūs? Es nav nekāda spīgera. Abram! Nu, par cik vecu tu man taksierē? Nu, pāri par 15 tev drosi vienai ir. Ak, tad izskatos gan tik veca, ka nevar teikt. Abram, paklaug. Nu, dzirdē ar visiem ausiem. Vajadzētu tā kā sākt, bet tu nedrīksti nevienam stāstīt. Apsēlies, tu to cāpjam pazīsti. Abram, vai tev nav zāles? Kus, kus? Kādas zāles, kādas? Nu, ko pervēt? Ak, pervē zāle, nu tu domā priekš vīlde. Nē, Abram, priekš vaigiem. Tad jau cilvēks izskatās daudz jaunāks. Kā tad, kā tad? Es jau sen domāju, ko tu man neprasi. Ak, tad ir gan? Nu, rādi šurp, Abram, un cik tad maksā? Nu, dosim man pusrublē. Ui, jā, tik dārgas! Bet labi es. Parādi, nu tu izskatīsies kā 12 gadi vecas kuķe. Aizgriezies! Abram, un kad tu satiksi to pupiņu sprici, tu nodod labas dienas no manis, un tad tiem bērniem katram pa vienai bombonkai nevar jau zināt. Veca pļāpe, mūtē paliek savus vēl dinerunējumu. Abram! Kas ir, ko tu gliec? Tu to izcēri? Un tu to sredzē? Kas iekš no glāzi? Uzeņiem bija tādas kāpas, ne? O, tu jau spiedu. Nu, ja es esmu dubult slaka. Slakare? Brenci, kas iekš no glāzi? Gifts tur bija. Gifts? Tu esi man nogiftis? Par ko, Brence? Par ko? Brence, glābe mani! Tas tad bija netīšā, nu! Abra, nu, es jau esmu māves bērns, skaties uz mani! Kas man dara par tevi? Es gribu dzīvi, man ir sieve, man ir bērni, glābe mani! Brence, glābe mani, glābe, glābe, glābe!
5 minūtē pauzē.